Ikrīt ap 40 mazo bērnieku dodas uz bērnudārzu Ruķīši, bet jau otrā pusē nepilnus 100 metrus tālāk savās darba vietās ierodas būvnieki, kur uzdevums šeit izbūvēt graudu pirmsapstrādes kompleksu ar 26 metrus augstām graudu uzlabāšanas novietnēm. Nē, nu labi jau tas nav. Protams, ka nav. Katrā ziņā mēs vēl neredzām, vai viņš te traucē vai nē. Nu, uz priekšu redzēs, kā būs. Uzsākot, tad plānojam bērnus pagastā. 2004. Gadā mēs sākām plānot, izskatot visu mūsu pagasta teritoriju esošās teritorijas. Šī teritorija jau no senseniem padomu laikiem ir rūpnieciskā zona. Un līdz ar to arī mūsu teritorijā plānojamā bērns pagastā šī teritorija tika iezīmēta kā rūpnieciskā zona. Vairums no rūpnieciskās zonas zemes jau esot privāti īpašumā, tāpēc pašvaldība akcijas sabiedrībai Baltikovo līdz 2040. Gadam iznomājusi vienīgo sev piedrošo zemes gabalu 0,37 hektāru platībā, tā kā teritorija atrodas tālāk par 50 metriem no būvlaukuma sabiedriskā apspriešana nesot nepieciešama. Vecāku viedokļi par jauniem kaimiņiem gan ir visai dažādi. Būs ko darīt, vismaz kaut kas cits bērnē, jo bērnē vairs nav ne šūšanas, ne kaut kādi cehi, bērni cilvēks staigā bez darba. Domājams, ka nē. Jo tomēr bērndārs un te sāks smagās mašīnas braukās. Un tā nav pirmā reize, ka tur jau ir bijis ieskrējuši sētā ar iekšā ap iekabē. Tā kā. Projektā attīstītājiem mierina, ka lai arī graudu kaltē plānots ievest 20,5 tūkstošu tonu graudu, kas nozīmē, ka pa bēņu sezonas laikā pārvietosies par 500 kravas auto vairāk, transports ar kravu tikšot novirzīts pa blakus esošo rūpniecības ielu, bet lai kaimiņus netraucētu troksnes bunkuru izvietot tā, lai paši veiktu skaņu slāpējošo funkciju. Un investējām vēl papildus ap 30 tūkstošu eiro, tieši tādā īpašās trokņu slāpēšanas aparatūrā, kas ir tā kā, nu, to varētu salīdzināt ar mašīnas izpūtējiem, jo tā kā, ja mašīna bez izpūtēja, tad būtu viens līmenis, bet tiek pievienots specializēts caurulis, kas slāpē šos trokšņu līmeņus. Jaunajā kompleksā būšot divas patstāvīgas darba vietas, bet sezonas laikā tiks nodarbināts 6 cilvēki. Lielākais iegūms no jaunās būs būšot zemniekiem.